Šobrīd rīts Ukrainā, ko domājies. Lietus uznāca pa nakti. Vakar bija karsts diezgan. Šodien viss ir svaigi. Ko teiks? Putekļi. Ko teiks? Lūkā malā, te būs baigie putekļi, aplipsim to līdzi. Braucam, kur te svaru. Braucam svērties. Sveramies un kraujamies. Neko jaunu jau nepateicu, vai ne? Sveramies un kraujamies. Normāli sakrāvos. Svaru trāpīt 39,900. Kopējais. Var braukt mierīgi sirdi pasīm arī ir. Gandrīz 10 velkošais. 22 uz piekam. Nu kas tev jābara? Nostoji pietiek. Es jau teicu, man pietiek par kraut nākošu. Sauļojies? Sākās vasara. Tur cik mēs tas iekrāk? 39,900. Man ir 40,100. Nu jā, nu tev tas manējais simtnieks. Viņi jau teica, brauks bērti nostupēt, tad ir 100 kilogramēs, ne? Nu, ko es 100 brauks bērti klāt? Tā. Un tā gins bija pakakāt? Viņš jau skatās jāņem vietu. Ugunskura vieta jau meklē. Viņš ir jāiziet un... Tas jau mums būs uz šosejas, tas ugunskurs jākurina. Viņš jau kaut jāņem, tad būs jāizmanto ukraiņu viesmīlību. Jāaiziet uz dušu. Taksis vai kāds vedīs? Taksis vai krāvu. Tur vairs viņš pa papīriem nezinu. Tas Aleksejs ir šitas, kas mēs krāvu. Varbūt būs, varbūt nebūs papīrs. Tā, tas džinsos? Tas tajos džinsos, baltās batēs, kas ir tas bija? Tas papīrs tā ir. Tomēr gaidām dokumentus, nopietnos dokumentus. Te jau visam muitām saistīts. Te ir traki, te nav vienkārši. Kamēr gaidam, pieteicās viens vietējais aizvedīšot līdz veikalam. Nu, aizbrauksim, vienalga nav ko darīt. Ukrainas veikala apskatīt. Mēs ārā zinu, cik tu pēdēsi. Nu jā, pēc tam paliks tev pie groža. A, nu tu vajag 20 eiro skatīt. Tu pēc tam akcijā vēl būtu. Tā kā lielā bačokā stūra. Un cik maksē? 220. Tas ir tik.
Man šitās pašas paņemt, ne citās, bet... Nē, nu reka, es paņem vienu iepakojumu. Nē, nu paņem jau tāds pašas veids. Nu jā, tas vēl arī. Jums jau priekš tepšanas, tas pareizi. Jā. Un šitās, es jau paņem vienu. Jā. Ir dažādība. Mainējies? Tā jau nav uz līdzi. Nu jā, tā esmu tiepēc. Pieču, kas gribēja, nu atrast, nebija. Atrums tikai gribēji, tad varēja dot, ko tu gribēji. Tā, ikas tad, es domāju, ka mēs nekuriem tā arī nenopirkām. Tas ir, alus ir. Šokolās? Es nezinu, vajag jau kaut kādu minimu. Pieču, ko tik kūtas taksinā. Mums nav tā. Man ir 20, man tā. Tev bija desnieks vai piečuks? Nē, piečuks vai piečuks. Jā. Tā, nu jā, tā pēc nepiečuks. Nu, piec. Nu, jūs sabiedrāt, tā, nu, būs ok. Tā, kā viņi jau mēs riņķos. Jā, es jau pētīju, ka reikta tā nopēnēs, bet viņi laikam tiek. Paļev, jā. Jau, jau, jau. Karpatūdens ir garšīgs. Karpatska džereļņa. Džereļņa. Pēlsim, kā tas jālas. Nu kā ī, labs? Pat uzkost nevajag. Es arī uzvilku. Tiksim, tiksim galā. Es uzvilku šorts un kurināsim un tad... Nu un viss, pat cik papīra mums nav, jātais vakariņš. Taisīsim pikniku. Tu poķē to galvu, nevis mani. Kamēr lieto no tās rības nosiltinu. Savandīt, jā? Nu jā, savandīt un tad jau tās desu, tad uķeksu. Ja es nepareiz vanu, tad sāk, jā. Es jau tāds pats vandītājs kā puķi. Es jau tam vēl, ka tas žoks neapkrīt. Samēr cik vajag visiem autiņiem iet. Dzirdat? Sirēnas kauc kaut kur. Cerams, ka nebūs uzlidojums. Tāds mierīgs vakars. Vai, pus 11. Rīt būs dokumenti, brauksim. Sāksim braukt. Kā gulējāt? Desiņas māgu nespied? Desiņas stipri sakaut. Gulēja labi, redz kā tik vēl piecēlos uz modinātājiem. Tuvāc. Bet tās sirēnes un tos bum-bum es dzirdēju. Bum-bum ar tu dzirdēju? Tās sirēnes boja krīt uz nerviem. Dzirdēju tos bum-bum? Bum-bum jau bija, ka mēs desu cepām. Nu, iegājām kabīnēs, tad jau arī bija trīs gabalvi. Tā kā, ko viņi zina, artilērija vai kaut kas, ne? Es... Trīs blīkšķi. Es kaut ko laikam ar laikam. Nu, bija blīkšķi kaut kādi, jā. Tas, bet es nedomāju, ka tie blīkšķi. Kaut kur baigi tālumā, bet kaut kādas blīkšķi bija. Un tās sirēnes arī tik uz nerviem krīt. Tāda riebīga sajūta. Nu kā, nu... Nu, tad beidzot, tas svinīgais brīdis ir pienācis. Dabujām... Dabujām CMR-us. CMR un vēl visādi, tajam vēlsiņi sazina, kas tie ir pa papīriem veselu paka. Man jau nav bijusi darīšana šitādām robežu šķērsošanām. Viss tas ir pirmo reizi. Nu nekas, tā jau gan jau tiksim galvā. Nu ko? Sāksim? Orināli, tavu kārtu.
aiziet. Sākam stāvēt 22 km līdz robežai. 10 reizes vairāk nekā, ka mēs šurp braucām. Šurp mēs 11 stundas stāvējām. Tagad būs 10 reizes vairāk. 110 stundas. Ļoti skaisti. Knauši lido. Un lietas vēl uznāca. Laukā arī nevar pastaigāt. Saulītē pasildīties. Jā, žēl, ka nedabūju kaut kur pa Ukrainu vairāk pastaigāt. Vakar redz tas. Tas pieteicās vakar. Šo var mūs aizvest uz pilsētu. Bet viņš pats sēdēja, cilvēks gaidīja. Ka mēs iepirksimies. Nu, kur tam mēs vēl tur staigāsim un skatīsimies. Pieminekļus pilsētā. Nu. Tas vēl darba laiks bija viņam uz darbu, taču jāskrien, viņš bija izbraucis no darba. Un tā vieta, kur mēs krāvāmies, diezgan patāli bija. Tur kājām bija jāiet, kad... Cik tur normāli tas skatījās? 2. Gandrīz 3 km. Bet, kad tas mūsu veidi likās, ka vēl tālāk, kad 5 bija. Velospēdu vajag ņemt līdzi, lai var braukāt ekskursijā. Jā, sākam nīkt. Iedošu garīgo šito te literatūru, jā, lai viņš izglītojās. Ar humoru pa dzīvi. Nē, Ilseta vēsturi tā ir. Nu jā, bet raksts kaut kāds. Nu, raksts, jā. Asins sulcēs. Či ir Ilsija? Jā, es to izšķirsiet. Drīz būs atkal jāpabīdās uz priekšu. Tas nav viegls darbs rindā stāvēt. Tas ir murgs kaut kāds. Cik ir pulkstenis? 9 vakarā.
Pa visu dienu 4 km mēs esam pabīdījuši. Un tas ir viss to, ka sākumā pirmā kustība bija nu, tā riktīga, kad puskilometru noskrējām. Ko tu te var sadarīt? Tu neko te nevar sadarīt. Pasēž, pasnauž, pamontē filmu, izkāp pārā, papļāpā kolēģiem, paņirgājās kaut ko. Tad viss sakāp savās mašīnās, pasnauž, paēd kaut ko. Cits kaut ko palas, cits films skatās. Tad atkal izkāp pārā, paņirdz kaut ko. Un atkal kāp apakaļ un atkal paēd. Pa laukļumus tā nevar staigāt. Te Ukrainas pusē tā nejūta, ka baigi rātos. Policija aizbrauc garām, tā šķība noskatījās, neko neteic. Bet Polijas pusē, ka mēs šur braucām, tad gan drīkst pa šoferu durēm izkāpt zaļā vestē un mudīgi jātinās uz to pusi. Ja nē, policija uzliek sodu. Pavisam nesteidzīgi mostamies. Jā, bīdās atkal. Labvakar, kolēģi. Es vēlos jūs aicināt uz mazu izbraucienu pēc pāris minūtēm. Jā, jā, bīdīsimies, bīdīsimies. Jā, bet te Ukrainas pusē te vazājās pa ceļu pa visām četrām joslām vīri jau nevar nosēdēt. Kā visi jāizkustina. Kaut ko staigā, kaut ko vazājās. Kaut kāds sagrabējis golfiņš brauc garām, piedāvāja video kasetes, filmus, visādas mūziku. Viena sieviete riteni brauc, piedāvāja tēju, kafiju. Man liekas, aliņš pat viņai bija. Kāpēc tu man trenūškās filmē? Kas jums visiem ir, Alenis ar? Vai! Man treniņu bikses kājās. Ko tu šoferim uz valkā jābrauc? Jā. No zilu kreklu un šlipsī? Tieši tā. Vai tālu esam pabraukuši? Es pat nezinu, cik es neesmu uzlicis navigāciju. Kad 4 km ir norušināts šodien, ne? Kuņa aizkrāsojuši visām tām zīmēm uzraksts, kas tas ir. Tur bija krieviski tie uzraksti, un tāpēc viņa tās pītē. Tur iepriekš ar tam hotelim, tam bija arī aizkrāsot uzraksti. Zīmes aizkrāsots. Ā, viņa taču taisīja, lai... Krievu tanki, lai nezinu, kur brauk. Nu jā, to jau teica ziņās, jā, ka viņa visu zīmes noplēsuši un aizpindzelējuši. Nu, čau, labrīt! Piekdienas rīts. Turpinam stumties uz priekšu. Līdz robežai vēl 15 km mums. Nekur tālu neesam tikuši. Viss turpinās. Taisam kafiju. Jāpēd brokastus. Baigi labi. Saulīt spīd, putniņ, čivin. Eh. Te jau rūdzi vārpās. Kurortnieki. Jums nebūs jāraud rīt pa nakti. Tur viens sākums jāraud. Nepaliks ķēp. Es jau gribu sagaidīt, ka būs savots laiks varētu. Es arī gribu nopulēķināt. Un kur tad tu viņu pulēsi? Ne jau sētā, tur smiltēs putekļu. Tad tur būs vēl trakāk nekā ir. Es tikko skatījos, mums vēl 12 km. Kā es paņem kameru tā nav uz pīpām? Tu jau viņu tad ņem, pats pasaki apmēram. Labi, ka nelamājās, kā parasti. Jā.
Jā, es jau baigi lamāju. Nu jā, tad cik kadus esi sabojājis Rinaldi? Normunds savu balto miltiņu atpulē, jā? Kā viņš viņi dēs savu? Kas tas? Degvielas mērītājs? Jā. Viss ir vaļā, bet Normunds nav. Alves sadzēries. Nā, viņš zvana seks pa telefonu. Sievieta, sievotā ir. Viņš vēl visu nav nokrāsojis, tev vēl ir daudz ko krāsot, melnēs. Mamutāļi. Te kritiķi atnāca, te tagad analizēs. Kas... Labi, tiesa. Labi. Monsters. Kā tu viņam iespēja ar viņu šeķērās tavā kurpē, jā? Ja? Ukraiņa pusē viss ir ļoti bēdīgi. Ne te grušakasts, ne tolets un droši vien tā līdz pašai robežai. Te kaut kāds tankštēlis sākās, bet tur viss tolets ir tehniski iemesli dēļ slēgts. Nu, protams. Ja visu šitā vārzi ies caur tām toaletēm pa divu reizi katrs, tad tās toaletes tur uzsprāk. Svētdienas rīts. Un kur mēs esam? Mēs vēl esam Ukrainā rindā. Man jau visas dienas ir sajukušas, cik mēs te stāvam. 1, 2, 3, 4 diena sākās. Forš. Trīs dienas braucam 20 km. Baigi labi. Baigi labi. Nu jau var teikt, gandrīz vai ir uzvar. Tur kaut kur uz priekšu pēc pusotra kilometra jau ir Polija. Bet vēl visu procedūru priekšā. Robežu šķēršošanas procedūru. Un mums ir ļoti pamatotas bažas, ka neies gludi. Jo tie kolēģi, kas sakrāvās pirms mums, tie jau, man liekas, vakar te atbrauc. Cauri netika. Ukrainai tika cauri. Poļi nolika mierā. Kaut kas ar papīriem nav kārtībā. Mums jau te papīri taču tādi paši. Aizvakar smuka saulīte spīdēja. 24 grādi. Vīri ķēja iedegumu. Bet vakar lietus līja visu dienu. Fuj, pretīgi. Sēd mašīnā visdien. Nē, nu bija kaut kādi brīži, ka bišķi pierimās varēja izkāpt laukā. Izstaipīties, bet nu, šodien ar kaut kādu migliņa. Ja pirmā lodziņa pārbaudīja pasu un tehniskās pasas, iespied muitas zīmogu, vīzu. Un tad otrais lodziņš pārbaudīja dokumentus uz kravu. Nu un viss, tagad gaidam laukumā. Tur uz pārbaudi jābrauc, nezinu, ko viņi tur baudīs. Blombes varbūt skatīsies, varbūt sunas kāps iekšā ošņāt, nezinu. Kaut kādas dēļu kraus bija, tur sunas iekšā kāp ošņāja kaut kā. Tas ir kaut kāds murgs ar šitām muitām visām. Šitais plēs nost blombes, mums ir jāredz, kas tev iekšā kravā. Es
teicu, nu, savus uzliksiet, aktu rakstīsiet. Nē, nebūs ne akti, ne blomas, nekas plēs vaļā. Tad es neplēsīšu. Un tad brauc apakaļ. Nolik faktu priekšā, vai nu noplēs plombas, vai nu brauc apakaļ. Nu, nezinu, kā tagad būs. No piecām divus es noplēsu, lai var tentu attaisīt. Bet tā tur iegājis viens, kaut ko pļāpāja pa dzīvi. Viņš tur manējos dokumentus kārstoja paralēli pļāpādams, un viņš tam čomam tā zem galda rāda man pastā šķirst. Ņināšu narodu, Europa. To bija domāts, ka nu tukšu, nekas nav ielikts. Nu, riktīgi 90. gadi te ir. Tas ir kaut kāds unikums. Bet, nu, toties ir jauna pieredze. Savdabīga, bet ir. Vismaz zinu tagad, kas te notiek. Nu, jā, un Normunda Rallena aizdzina apakaļ uz rengeni. Tie pateic, blombas neplēsīs. Arī pasē nekas nav ielikts. Pateic, brauciet uz rengeni. Nu, vēl jau var būt, ka to arī nebēgsies. Viņa pateiks, rengenā tur kaut kas aizdomīgs bija. Jāplēž plombas vienalga nost. Nu, ir. Es saku, pasē nav ielikts, tad viņi mūs te spīdzina un meklē visādas iegānstas, lai sabojātu dzīvi. Lekas, es tik tālu esmu izsprucis, bet te jau nekur vairs netiek. Pabrauc 10 metru un viss pils. Drošības pēc ierakstīts MRA 18. lodziņā. Robežu kontrolas punktā Jagodin, Ukrainas robežsardzes darbinieks pavēlēja noņemt blombes, sastādīt aktu un noblombēt ar muitas plombām atteicās. Nu, vismaz kaut ko būšu darījis lietas labā, lai mazāk nepatikšanas sanāk. Te jums uztais rengeno, staigā pakstītām, tur kaut ko to krau. Reku, tai pusē uz otrdien bija. Vēl tā nosprieda. Vai jau pēc nedēļas būs šī pusē. Tur es biju otrdien, tā es esmu svētdien. Nu, gluži nedēļa nav, bet vienalga. Ilgi. Ja es nepalikšu sirms, tad būs labi. Izgāju paskontroli, pierģistrējās. Iedevu kaut kādu čipu atkal. Un tad bija jāiet nočipoties. Nauris nāk. 156. 156? Tāpēc manis neviena nav? Nā. Es? Tu līdz galvā kaut kā. Ei, tad. Cerams, ka es visu pareizi sadarīju. Ievadīts ir, laiks rādās, tad jau ir, ne? Jā, nu laiks ir tas, kad tu iebrauc. Nu, kad tev pieredzistrēja tur tajā pie lodziņā? Jā. Tas ir vaidzīgs tā, ja tev es kāds... Es biju divreiz jau nopīkst, bet cerams, ka pofīk. Tas un kas jo... Jo, pirmo reizi, ko kod neiespied. Nu, it kā spied, bet nepaņēma. Tas laiks jau ir tā, ja sanāk kašķis ar kaut kādu kolēģi, kas lien bez rindas, tad tu var parādīt telefonā. Cikos tu iebrauc? Aha, nu tad tu mappakaļ, es iebrauc ātrāk. Saprast to blomu, paņemt arī vietu, paņemt. Es neatradu. Kolēģim vienam prasīja, viņš teica, pēc zem nojums tas blomas esot. Jā, tas aiziet tajā starpā, tu iekšā. Tik tas mēlēs valams jāskatās, šī pusi viss ir brīva, droši. Tagad es viņu redzu, te arī normāli iet visu.